Otrā sērija RFS pārbūvē. Ja pirmajā es iepazinos vairāk vai mazāk ar to, kas ir jauns spēlē, kā kas izskatās un tā tālāk un tā joprojām, tad tagad ir pienācis brīdis atskatīties pirmkārt uz pārbaudes spēļu rezultātiem un arī kaut ko nospēlēt virslīgā. Pārbaudes spēles ir gājušas kā pa celmiem, bet ar vienu vienīgu mērķi pārbaudīt, kā RFS izskatās pret vairāk vai mazāk tādiem Eiropas top līgu stabiliem klubiem, kā piemēram Zulte, Twente, Bruges, no Cercle, Bershots, Middlesbrough, Sunderland un tā tālāk. Un jāsaka, ka diezgan dažādi, bet tas tāpēc arī, ka nav bijis īsti nekā tāda nopietnā pirmsezona. Treniņi arī vēl būs jāizpīpē, ko, kā, kāpēc darīt vai nedarīt un kā viss strādās, jo arī klubā, nu, es neteiktu, ka ir ārkārtīgi daudz stāvs pieejams. Mēs neesam paši švakākie, bet nu, nevienā rādītājā kluba personāls arī, piemēram, nav pats labākais līgā. Bet, protams, ka kaut kādās divās, trīs sezonās šis jautājums vairs nebūs aktuāls. Un nu, redzēs, kā ies. Visādi citādi, piemēram, pret konkurentiem. Nu, mēs neizskatāmies galīgi bēdīgi. Stāvs, piemēram, negribēs rādīt, cik viņi labi vai nav labi. Nu, pieņemsim, lai ir kā ir. Bet jā, visi sastāvi vairāk vai mazāk ir aktuāli, bet, protams, vēl šis tas pamainīsies. Bet jā, pārsvarā es spēlēju tad ar šo te savu izvietojumu, kas man uzreiz jau rada bažīgi ir tas, ka Marešam un Emersonam neveidojās saikne. Es nezinu, kāpēc, kas tur pa iemeslu, bet varbūt, ka iespēlēsies, to vēl redzēs, bet jā, vairāk vai mazāk visi ir jau ieguvuši kaut kādu spēļu asumu, teiksim tā. Un ir vairāk ja mazāk gatavi, mēs esam gatavi sezonai. Jagodinskis ir bijis tas spēlētājs, kurš ir konsekventi bijis labs, par to ir liels prieks. Viņš arī tevi visas spēles ir spēlējis Dubra salīdzinājumā arī pietiekam daudz spēlē, bet Dubram tie rādītāji nav tie paši labākie. Nu un vārtos Šteinboru pagaidām vismaz izkonkurēt Černjausks. Un visādi citādi, nu, jā, šī seiva nosaukums ir pārbūva, un pārbūva tiešām ir nepieciešama, ir tīpaši ņemot vērā, ka Māris grib, lai stāvs ir jauns, tātad tiktu pirkt spēlētā līdz 23 gadu vecumam, komandā ir, tā, ja es pastīšos pēc general info, tad lūk, komanda ir diezgan veca. 1, 2, 3, 4, 5, 6 spēlētāji ir virs 27 gadiem. Nu, tas ir daudz, un viņus aizstāt nebūs viegli. Es jau nedaudz paspēlējos ar squad planeri, ļoti laba fīča. Ieliku potenciāli jau pirmos trīs targetus, ko mēs varētu mēģināt kritiskākajā pozīcijā, kas ir vārtsargs, atrast. Un ja mēs šobrīd redzam, ka Černjausks, Šteinbors un Nerugals ir virs 2000 eiro mēnesī pelnoši, kas smieklīgi Černjausks ir svarīgs spēlētājs, bet Šteinbors ir pirmā izvēle vārtsarga, nu, tā gluži jau īstenībā tā nestrādā kopā, bet nu, pieņemsim, tad jā, piemēram, nākamajā sezonā man paliek tikai viens Šteinbors, līdz ar to, protams, ka ir jāmeklē vēl kāds vārtsargs. Pagaidām esmu izvirzījis Ondoā, Ozolu un Zviedri, kas ir visi trīs vārtsargi apmēram vienādā vecumā, kā potenciālo mērķi, kur varētu Es tie tie trīs spēlētāji, kurus es potenciāli varētu nosainot. Es, kas man palika ar
Pūriņu. Pūriņu es noskautoju vai nenoskautoju? Nā, noskautoju, bet nu... Nelīdz galam, jā, tā kā Nils Pūriņš varbūt vēl nebūs gluži. Nu, būs jāskatās starp Ozolu un Zviedriju, kurš tur, kā tur, ko tur. Pagaidām reālāk izskatās Zviedris, viņš ir jaunāks un viņam ir pagaidām mazākas algas prasības. Tā kā es tagad vēl nevaru pirmajā logā neko baigi pirkt, man ir jādomā, ko un kā darīt. Pēc tam laika gaitā es salikšu arī citās pozīcijās, ko un kā es gribētu. Uz doto brīdi ir tā, ka jāskatās un jādomā, ko darīt ar šiem trīs vecajiem kungiem, Dubra, Jago, Dinskis un Maksimenko, jo... Nākamajā sezonā man paliek tikai Jagodinskis un Lipušķeks. Lipušķekam nosacīti kavers tad ir Džata. Nu, vismaz es tā plānoju, ka Džatu iespēlēt. Jagodinskim vairs nebūs. Tātad, nu, jāstās. Bet tagad galvenais jautājums. Ko likt kā kapteini? Nu, pa lielam jau nav variantu. Ir Šimko un Šariņš. Bet labi, atstāsim Šariņšu kā kapteini un Šimko kā vicekapteini. Tikai tāpēc, lai nevienu baigi neaizskartu. Bet gan jau kāds spēlētājs varbūt tūlīt papukosies. Ā, nē, nu, Jagodinskis vēl traumu norāva. Bet, jā, pirmā spēle ir pret Spartaku. Spartakam, lūk, jau ir krietni labāka situācija ar spēlētāju iespēlēšanu. Nu, redzēs. Redzēs, ko, kā, kas. Bet sezonas ievadā jau ir pirmais pārsteigums. Ej, tu nost! Supernova izbraukumā uzvar Liepāju. Pat tas ir kaut kas. Pat tā ir jāsāk sezona. Ej tu nos! Supernova turnīra tabulas līderi. Kas to būtu domājis? Bet ok, Riga FC nospēlēja neizšķirt ar Valmieru. Un nākamā jau tad ir mūsu spēle Spartaks pret RFS. Ko mums piedāvā? Nu, baigies neko negribu mainīt. Gribu vismaz pirmajā spēlē. Aha, pareizi. Emersons noķēra gripu. Emersons noķēra gripu, kas nozīmē, ka Emersona vietā idejiski, ja iepriekšējās spēles bija kaut kāda indikācija, tad Varslavānam vajadzētu būt tam spēlētājam, kurš ietu Emersona vietā, bet varbūt kā pat Rakels. Vai ne? Denis. Gribi iet? Un kāpēc man tā pēkšņi iebremzē spēle? Nu, droši vien tāpēc, ka vēl beta versija, bet nu jā. Ok, Emersons ir slims, tad paliek tā, kāpēc es nevaru noņemt no varu no tāliem rezervistiem. Jā, tā tad šādi arī varētu tad doties, jā, laukumā. Nu, kā ir tā jādzīva, un tu redzēsim, vai šī sākumā izvēlētā taktika būs diezko jēdzīga, un vai Shadow Strikers un Target Forwards būs tās labākās izvēles attiecīgi Frizem, Bichleram un Iličam. Kas tas par lagu? Ej tu nos! 4 kadri sekundē, 18 kadri sekundē. Kas notiek? Ok, spēle ir sākusies. Vai, viss tik lēns? Protams, nav uzlikt nekādi pātrinājumi. Jā, ātrums starp kailētiem tāds. Nu, es domāju, ka vairāk vai mazāk. Ok. Tad jā, Mareša sitiens no Zjuzina piespēles
un lielisks gols. Tātad vēlreiz paskatīsimies, Mareš uzsita pretī pretspēlētājiem, bet Bumba atlis pie Zjuzina, un Mareš pārspēja Spartaka vārtsargu vienos vārtos, diemžēl. Isaius nevarēja neko izdarīt. Nā, Andrejs Iliņš gūst otros vārtus pēc stūra, ne, bet pēc standarta sitiena. Tālajā vai Iličam tuvajā stūrī. Pagaidām izstāst, ka taktika strādā. Ir vēl tikai 10 minūtes nospēlētas. Vai nu līgā ies ļoti viegli, vai nu taktika ir izvēlēta labi. Tikko varēja būt trešie vārti, bet izsājos kaut kādā veidā. Tomēr Bumbu tver. Un vēl viens sodiņš, bet garām vārtiem. Nu jā, izskatamies diezgan komfortabli, Bumbu labi kontrolējam, mainam malas, Mareš piespēl Frīzem Bihleram un sitiens virsū vārtsargam. Stūris, kur izpilda Šimkovičs centrējums un, diemžēl, nekas no tā nesanāca. Visā citādi baigies te tādas lielas izmaiņas šajā te spēles logā neredzu. Šimkovičs notraumējās, burvīgi, labi, ka ir Bills. Kur var laist laukumā. Tad jau redzēs, kā Bills izskatīsies. Nē, palaidīs bišķiņ lēnāk. Bet jā, Šimkovičam trauma... match momentum, kas tas tāds, ko te rāda? Vairs neko nerāda. Nu labi. Puslaiks. Skatās, ka pāris pop-upi te ir nedaudz jauni, bet visā citādi viss ir pa vecam. Ok, atsākam spēli, lietu, slokā lietus, tas gan nav forši, pilnīgi augsti paliek jau skatoties uz to, bet ejam uz priekšu, Mareša tālsatiens esājos pārliecinoši Bumbu tver. Citās spēlēs nepaspēju paskatīties, tu pastīsimies rezultātu, kas ir citās spēlēs, bet pagaidām vēl projām mēs esam turnīra tabulas vadībā. Rakels devās uz priekšu, tāds uzsišanas pēc sitiens pa Spartaka vārtiem, Bils atņem bumbu, Bils atstrādāja aizsardzībā. Tas gan pārsteigums. Pretēji tam, ko mēs redzējām RFS konferenču līgas spēlē, kad Morus viņu norāva nost. Pirmajā puslaikā jau. Frizenbihlers dodas uz priekšu, bet tiek atbruņots. Vēl projām bija tā Riga-Valmiera spēle, kad beidzās Ničiņā, bet šobrīd tad pēc pus pirmās kārtas aizvadītas mēs būsim turnīra tabulas galgalī, ja šāda spēle beigsies. Gandrīz bīstams moments varēja izveidoties tāds if pie mūsu vārtiem. Bet tikām ar to galā par Zaksakot. Černjauskas tika galā arī ar šo sitienu. Uzreiz var redzēt, ka pūlis izskatās, ka ir pilnībā pielīdzināts virslīgai lūk. Patukšs stadions. Mareša skaists sitiens. Protams, sloka nav tik liela ar tik daudz vietām. Un Andrejs Iliņš otrajā vārti pēc Mareša centrējuma. Vai pēc to stūra sitiena centrējuma. Ok. Izstāst, ka ar šādu te izvietojumu mēs varam spēlēt. Vai arī Spartaks mēģina emulēt savu reālās dzīves sezonas sākuma formu, kad tika zaudēts visiem. Kas tas bija? Leo Gaučo padod Zekovam, Zekovs skrien no ļoti asa leņķa sit, bet Černjauskas, es nezinu, ko Černjauskas tur gribēja izdarīt, vai kas bija tas domu gājiens aiz šīs viesta, bet nu pieņemsim, briesmīgi, būsim godīgi. Bila centrējums Iličam, sitiens garām vārtiem 83. Minūtē, bet uzvaru mums vairs neizlaist. Ko? Kā? Kāpēc? Kas notiek? Oj, nē, man nevajag instructions, man vajag šautus.
Nu, sasodīts. Tā, uzbļaušu visiem, kas pieprasa vairāk. Nu, šitā gan nevar spēlēt. Tā var ļoti ātri mani atlaist. Leo Gaučo skriens sitiens bloķēts, Černjauskas bumbu tver. Bet, nu, pavisam neforši. Vai jāveic būs izmaiņas vēl tūlīt kaut kādas pēdējās? Varētu... Nē, spēle beidzās. Nē, spēle nebeidzās. Tā, nopauzēsim. Rakelam spēle nevedās. Nu, tad Rakels ir dabūjis vēl dzelta, nolaidīsim Renču Rakela vietā. Denis saņemies, priekš izlases spēlētāja. Šis nav tas sniegums, kur es sagaidu. Un Bills ar Gaučo sanesās kopā. Nu, labi, ka nav trauma nekāda nopietnā, bet nu tā bīstami. Ņemot vērā, ka man Šimkovič uz kādu laiku, kur es vēl nezinu, būs ārpus ierindas. Un solo goals no Iliča. Un Ilič sākā tāds vietējais virslīgas Hālands. Uzreiz normāla spēle ar hat-triku. Bet kā aizsardzība Spartakam nogulēja. Uj. Un jau kompensācijas laika trešajā minūtē. Un spēlē tūlīt vajadzētu beigties. Jābūt kuru katru brīdi svilpēju. Un 2-4. Ne bez izbīļa. Paldies, spēlē beigusies. Uzvaram pirmo spēli un nostiprinamies turnīra tabulas vadībā. Jā, protams, man tagad līdīs ārā visi iespējamie achievementi, ņemot vērā, ka šis ir pats pirmais 6.23. menedžerī, kur es spēlēju. Bet tagad pirmās lietas pirmās. Trīs līdz četri mēneši. Nu, labi, Bilam viena līdz divas dienas. Tā salekšanās vai saskriešanās ar Leo. Jā. Neforši. Nē, tas loks stadionā bija krakers. Nākamā spēle mums ir, un pēdējā gan šajā sērijā, gan martā, būs māja spēle pret Daugavpili. Pirmā māja spēle šajā sezonā. Un sākoties otrajam riņķim, jau pirmā sensācija Spartaks dabūjis pa muguru no mums aizbrauc uz Valmieru un paņem Valmieru. Un Valmierai galīgi sezonas sākums nav, nu tā kā, tāds, kādu Valmieru būtu iespējams gribējusi. Bet nu būs interesanti redzēt sezonas beigās, kas kā notiks. Pagaidām es baigi nemainīšu sastāvu. Paslavēšu tikai spēlētājs par labu trenēšanos un uzņemšu BFC Daugavpili. Nē, baigi neko nemainīšu no instrukcijām. Tā, tagad Emersons ir no gripas atlabis uzreiz laukumā. Tātad Šimkovičam ir ilgstoša trauma tur viss. Sorokins un Fjodorovs fitness testu nav nokārtojuši, nu, neko darīt, kā ir tā jādzīvo. Un tagad jautājums, varbūt tomēr Steinboru lai Černjauska vietā laukumā, bet nu it kā jau, nu viena kļūda bija totāli Černjauska. Davai es uzlaidīšu Steinboru šajā mačā. Un varbūt, ja ir vesels, tad nu, Kvadio? Kvadio Friesenbichlera vietā. Friesenbichleram 6,7 bija spēle. Davai uzlaidīs Kvadio. Pastīsies, ko Cedrics sadarīs vai nesadarīs. Un pastīsies, dažas spēles un Jagodinskim un Lipušķekam jau ir sadarbība. Nu, lieliski, fantastiši. Un mājas spēle pret BFC Daugavpili. Es pat nezinu, kā lai šo te rezultātu apraksta. 10-1, kur Iličam pokers
Emersons gandrīz ar Kvadio tika katrs pie hat-trika. Nu, nez, bet katrā ziņā Daugavpils galīgi no, nesagāja viss. Tikmēr Liepāja nospēlēja 0-0 pret Rīgu. Un tagad turnīra tabula pēc divām kārtām nu, izskatās ļoti par labu RFS. Auda ir vienīgie, kas varētu teorētiski sekot, ja nu vienīgi Supernova atkal neizvilks no kaut kuras melnas vietas uzvaru pār Audu, bet nu, paskatīsimies, būs vai nebūs. Ah, šie seivi. Un Supernova pret Audu nospēlēja neizšķirti. Regžam divi vārdi. Marko, man ir neizsakāms prieks par to, ka tu turpini būt rezultatīvs. Un jā, tad noslēdzot Martu. Nu kā jums tabuliņa? Supernova Spartaks augšā, Rīga Liepāja Valmiera tabulas otrā pusē. Nu traki, traki. Ja mēs paskatāmies vārtu guvējus, tad Ilič Kvadio Emersons ir top vārtu guvējs. Nu, labi, īstenībā Ilič ir nu, tāds patiesi vārtu guvējs ar 7 vārtiem no 9 sitieniem. 7 vārti, 9 sitieni, 2 spēļu summa. Nu, pārējie tur vairāk vai mazāk, ok, labi, Kvadio 2 sitieni, 2 vārti, Emersonam 4 sitieni, 2 vārti un tā tālāk. XG Iličam Kvadio ir augsti. Metas Jānis Grimbergs, 1,25 XG, ok. Kas vēl tā interesanti, Minčaus bieži sit pa vārtiem. Expected assisti Kotu Gomi, 1,44 piespēles. Nu, komandas vārti, jā, mums, protams, ir visvairāk. Visvairāk piespēles radījis Leo Gaučo. Steinboram ir vislabākā piespēļu precizitāte, labāka par Černjausku, ok, vārdsargiem vai ne, bet nu labi, vārdsargi tur baigi daudz piespēles neatdod. Želisko ir bijis visaktīvākais izklupienos, ok, un Akim Bule ir bijis visnaskākais driblētājs, no mums tikai Emersons ir daudz maz tū. Ozolam visvairāk nulītas, sausās spēles, ok, tad ir Matrivis Zviedrs un Ondoā. Nu jā, un Ozolam vismazāk ielaist ir divās spēlēs neviens, Steinboram viens un Černjauskam divi. Nu, tā kā... Tā, nu mēs esam vairāk vai mazāk visur... topiņā, nu, kas ir tā labā statistika. Un mums ir otrs lielākais apmeklējums uz Skontiku pie Rīgas nākā gandrīz 1000 pie mums mūsu mazajā LNK parkā 575. Nu, mums ir potenciāli vis vairāk skatītāju, jo mums stadionā vispār ieiet tikai 660 cilvēki. Tāpēc, jā, es teiktu, ka pirmais mēnesis mums ir lieliski izdevies. Es domāju, ka Mārim būtu jābūt priecīgam. Jā, supporteri vēl neko nestāst, bet jā, viss tad ir kārtīgā. Protams, ka LNK Sporta Parks šādi neizskatās. Iespējams, ka šis ir nākotnes foto. Šito man vajadzēs īstenībā noskaidrot, bet jā, sezona ir iesākusies lieliski un cerams, ka tā arī turpināsies. Kā būs turpinājumā, to jau tu savukārt redzēsi nākamajā trešajā epizodē. Ar to arī pagaidām viss. Uz tikšanos. Atā!